Paldies! Mēs atgriežamies no pauzes. Nu jau būs paneļdiskusija. Paneļdiskusijas sadaļa. Šoreiz mums diezgan daudz laika, salīdzinoši ar iepriekšējām reizēm. Mums pievienojas divi sarunas biedri. Matemātiķis, bijušais Latvijas valsts īpašuma valsts ministrs, finanšu ministrs, bijušais arī, bet nu šobrīd vienkārši matemātiķis un arī ekonomikas vēsturnieks Edmunds Krastiņš. Un ekonomists, investīciju baņķieris, vadošā korporatīvo finanšu uzņēmuma Baltijā Prudentijā, dibinātājs uzņēmējs Ģirts Rungains. Pastāstīšu par darba kārtību. Tā doma ir tāda, ka mēs tagad 45 minūtes notiek diskusijā klātesošo starpā, reakcijas uz jau izskanējušajiem referātiem, kādi jau iesūtīti jautājumi, dusmīgi apsaucieni vienam pret otru un tam līdzīgi. Tas ir 45 minūtes, šoreiz mums ir vairāk laika, tāpēc iepriekš bija minūte. Tagad es dodu laiku, divas minūtes atbildēju, spiežu pogu. Gandrīz visi uz skatuves klātesošie redz to laiku, kas skaitās, un atbildē mēģina iekļauties divās minūtēs. Nu, ja pārāk ilgi neiekļaujās, tad es zvanu zvaniņu. Un atlikušās 45 minūtes, tad mēs varētu veltīt gan jautājumiem, kas ir iesūtīti slaido, gan, iespējams, parādīsies kāds jautājums arī no auditorijas. Lūdzu, dod vārdu Jāzepam pirmajiem jautājumiem. Paldies. Jā, varbūt pirmajām replikām Krastiņa kungam un Rungaiņa kungam dosim mazliet vairāk laika, bet pēc tam, jā, gan centīsimies iekļauties divās minūtēs. Droši vien klausītājiem varētu rasties jautājums, kāpēc mēs šodien runājam par tik daudziem un dažādiem fenomeniem, vismaz dažādiem vārdiem, un atbilde ir tāpēc, ka vismaz rīkotāji prāt šiem fenomeniem sakne ir viena. Un tad hipotēze vai varētu kaut kā kopsavilkt visas ar sociālismu saistītās problēmas, kuras esam šeit izrunājuši vai par kurām esam runājuši. Šādi, proti, ja cilvēks darbojas ārpus konkurences apstākļos, viņš izmanto visas iespējas būt neefektīvs. Piemēram, tas pats formālisms, ko Krastiņa kungs mina savā pētījumā, nesen publicētajā. Krastiņa kungs, jūs rakstāt, cilvēka savstarpējā uzticēšanās ir ārkārtīgi svarīga, efektīvas un labi funkcionējošas ekonomiskās un politiskās sistēmas radīšanai. Nu jā, jautājums tad ir, kā veicināt savstarpējo uzticēšanos un arī nokomentēt varbūt to pirmo daļu. Nu, par pirmo daļu runājot, man mazliet apmulsināja tas, cik ļoti dažādi referenti lieto šo jēdzienu sociālisms. Es šodien biju starp citu iegriezies Latvijas Nacionālā bibliotēkā. Pirms gada diviem ir iznākuši Kembridžas universitātes izdevniecībā sociālismu vēsturi divos sējumos, kurā ir priekšvārdā skaidri rakstīts, ka viņi nodala sociālismu no komunismu. Un komunismu vēsturi ir trīs sējumos. Šodien runātāji referātos, manuprāt, ļoti bieži šos iedzienus jauca, jo ar Marksu no sociālismu ir nodalījies komunisms, kas ir pilnīgi cita veida, tomēr ideoloģija, dogmatiskāka, programmatiskāka, tendēt uz autoritārismu. Sociālismus, kā varbūt tie, kas mācies padomu laikā, atcerās, sociāldemokrātija negāja uz revolūciju, viņi gribētu darīt evolucionārā ceļā. Otrs, ko komentārs par pirmo daļu ir tāds, ka nevajag katru stulbību saukt par sociālismu. Tādas vairākas tika pieminētas. Tas, ka saules paneļiem piešķir stulbas subsīdijas, tas nav sociālisms. Tā ir vienkārši stulbība, un tā ir jāsaka. Nu, kāpēc tur kaut ko izgudrot? Runājot par to, kā panāk savstarpējo uzticēšanos. Nu, tur nav tādas viennozīmīgas atbildes. Nu, kā teica Charles Dickens, viņam arī nebija recepts, ko darīt 19. Gadsimtā ar mežonīgo kapitālismu. Vienkārši būt krietnākiem un tā pamazām virzīties uz priekšu, būt aizvien krietnākiem, vairāk sadarboties, vairāk uzticēties un tad tā uzticība pieaugs. Rungaiņa kungs, vai jums kādas replikas, kritikas par izskanējušajiem referātiem? Nē, nu, kritikas, kā saka, ir lasīts, ir, tāpat, kā saka, esmu daudz ko izlasījis no Sowell, un
un Hayek un tā tālāk. Un, protams, šis vienkāršotais uzskats, tā teikt, ir ļoti pievilcīgs. Un kā uzņēmējam un kā veiksmīgam cilvēkam, kurš ir pagaidām pie labas veselības, protams, ka tā ir dabiskā pozīcija. Kā saka, pašam ir izdevies, un tad tu domā, ka tas ir tā kā visiem. Un tie, kas kam nav izdevies, tie nestrādā, principā. Ja? Bet tas uzskats ir, tā patiesība droši vien ir sarežģīta tomēr. Un nu, var daudz ko teikt. Es neesmu zinātnieks un kā saka, bet kā uzņēmējs skatos tā, ir pārdala. Un vienā galā ir absolūta pārdalas ekonomika, kas nāk no primitīvās cilts. Ja? Kā pat labākais mednieks atnes briedi, bet viņu sadala tur virsaitas. Un pasaka arī tiem, kas vairs nav spējīgi, teiksim, medīt. Ja? Un otrā galā ir tā kā absolūts Hobsa kaut kāds, teiksim, kapitālisms, kur katram ir tas, ko viņš sagrāba, kur braukā apkārt ar bandām un nav nekādas, principā, valsts un regulācijas. Tā. Viss pārējās sistēmas ir kaut kur pa vidu. Mēs varam apsaukāt viens otru un vai apsaukāties, saukt ko par socialismu, ko par kapitālismu. Tā, ja? Jautājums ir, nu, tā teikt, šeit nebūs droši vien populāri piesaukt Marks, bet uzdevums nav izskaidrot, uzdevums ir mainīt. Jo tā problēma, kāpēc es esmu šeit, ir tas, ko pie kā visu uzņēmēju Latvijā galgalā nonāk, ir tā, ka nu, tu redzi, ka tā valsts atpaliek, valsts kā mūsu tauta. Jo, man liekas, mēs arī pārāk lietojam vārdu valsts, ir jāsaka birokrātija. Birokrātija. Jo, nu, kāda šeit valsts? Nu, Krievijā ir teiksim, cars un varbūt ir bijuši lielās valstīs, ir bijis teiksim, šī monarhija lielākā izteiktākā veidā. Mēs esam atdevuši ārpakalpojumā, kā saka, kaut kādas lietas, kuras labāk darīt ir visiem kopā. Bet nu, tā ir tā realitāte, ka pret Lietuvu un pret kaimiņiem mēs nekur neejam, un tā kļūst par uzņēmējdarbības problēmu. Mēs esam trūcīgāk, mēs, kā saka, nespējam sevi atražot ar mazākā mērā kā mūsu kaimiņi, un tā viss tas pārējais. Un jautājums, nu, kā tad to mainīt? Un ir skaidrs tas, ka šī te birokrātija šobrīd un vēlme koncentrēties uz pārdalīšanu, nevis uz radīšanu, ir problēma. Un tas priekš manas vēlme pārdalīt, jo pārdalīšana nepalielina pīrāgu, viņu samazina. Jo vienmēr pārdali ir neefektīva kaut kādā mērā. Pīrāgs pieaug tikai no tā, ka cilvēki iet ārā un rada klāt un palielina to pīrāgu. Un, nu, kā to risināt? Es varu runāt stundām, bet es domāju, ka tad piesāku man pietiek. Paldies. Paldies. Es gan negribētu atstāt Krastiņa kunga repliku bez atbildes. Varbūt Vito kungs gribētu paskaidrot, kā subsīdijas lauksaimniekiem ir ne tikai stulbība, bet arī faktiski ceļš uz sociālismu mērķiem tikai pa aplinkas ceļiem. Nu, es nezinu, vai man būs vispārīga atbilde, bet siers mēs būtu bezmaksas tikai peļas lazdā. Ko nozīmē šī subsidētā sistēma? Viņa nozīmē to, ka tev to naudu iedod, bet par to tev faktiski uzliek šausmīgi liela regulācija. Es pieminēju, ka lauksaimniecības sfērā Eiropas Savienība katrai valstī uzliek 10 000 lapas ar regulējumiem, kurā vietā tu esi novietojis to maisu, esi piefiksējis fotofiksāciju, geolokāciju un tam līdzīgi. Tas nav bezmaksas siers. Un tas, kur mēs tagad esam nonākuši, ka šī šausminošā pārregulācija, kur tu 1000 lapas nespējīgs reducēt uz 500 lapām. Jo tas kolektīvās domāšanas tas pārvaldes orgāns, ja, kas ir, nu, viņi var saukt vienalga kā sociālisms vai savādāk, bet tas ir kolektīvu pārvaldes mehānisms. Viņš faktiski strādā uz savu izdzīvošanu un viņa mērķis, ja viņš tev kaut ko ir iedevis, ir tev pēc tam šausmīgi kontrolēt un beigu galā tā kontrola tev arī nožņauks. Nu, es tā uz to vienkāršot skatos, paldies. Man šķiet, mēs ļoti atrasam nonākuši paradoksālā kārtā pie, mēs riskētu teikt, tāds problēmas saknes, gandrīz vai uzrādīšanas. Šeit izskanē šis vārds savienojums savstarpējas uzticības trūkums un to cēlonisko ķēdīt no savstarpējas uzticības trūkuma līdz birokrātijai, līdz regulācijai, manuprāt, var novilkt diezgan vienkārši proti
ļaudis viens otram neusticās, tauta neusticas valstī, valsts neusticās tautai, nu, un tad tas birokrātiskais pieskatīšanas un uzraudzības aparāts, tai skaitā tautsaimniecība arī aug. Līdz ar to tas lielais jautājums ir, nu, kā vispār, nu, jā, nu, jautājums bija, nu, jautājums drīzāk atbildi bija, nu, kļūt krietniem. Nu, jautājums Raivim Zeltītam, nu, kā vairot šo savstarpēju uzticību? Jā, es riskēšu pastiept to sieru analoģiju. Nu, reizēm sieras ir bez maksas, nu, piemēram, ģimenē, vai ne? Mēs nemeklējam savstarpējo personīgo izdevīgumu, ja tas sieras ir nepieciešams mūsu bērnam vai mūsu vecvecākiem vai vecākiem. Nu, tā savstarpējā uzticēšanās veidojas no identitātes, nu, es minēju solidaritāti, viltu solidaritāti, nu, kas ir īsta tādā gadījumā, būtu, jā, jo tā solidaritāte, īsta solidaritāte veidojas uz identitātes pamata, solidaritāte, tā, kad nu, mēs jūtam līdzi tam citam un redzam mūsu tā dabisku interesi palīdzēt. Un savukārt tā rodas tikai tad, ja ir kopīga identitāte. Nu, identitātes elementi var būt dažādi, savstarpēji papildinoši, tā ir izcelsmē, bet nevienmēr. Tā ir kultūra, bet arī ar to reizēm nepietiek. Bet varbūt izšķirošā ir griba piederēt tam kopumam. Nu, jebkurā gadījumā nu, es šeit pauži nosacīt kolektīvo, kolektīvismu pārstāvniecību kā nacionālisti. Līdz ar to es uzskatu, ka tā solidaritāte un uzticēšanās var veidoties maksimums tādos nacionālos ietvaros. Kāpēc ir šie papīri kalni no Eiropas Savienības? Jo, nu, ko mēs zinām par tiem cilvēkiem tur Briselē? Mums nav nekādas, atskaitot tādu nu, formālu milzu struktūru, nekādas patiesas emocionālas saiknes, atskaitot nu, varbūt kaut kādu nosacītu piederību rietumu kultūrē, lai gan nu, tur arī ir kultūra kara vai ne, un arī tur tās izpratnes nešķirās. Tā kā īsuma atbilde, jā, solidaritāte un uzticēšanās var veidoties uz patiesas identitātes pamata. Paldies. Nu, atgriežoties pie lauksaimniekiem, tad kāpēc mēs runājam, nu, mēs tā automātiski pieņemam, ka sociālisms ir kaut kas slikts, nu, te jau izskanēja, protams, vairāk iemesli, kāpēc, bet kāpēc lauksaimnieku gadījumā ir slikti, ka lauksaimniecībā izpaužas sociālisms, un šī ir politiska konference, un mums konservatīvajiem tas galvenais iebildums pret sociālismu ir, ka tas padara cilvēks nebrīvus, proti, ka viņi nevar izvēlēties, ko ar savu īpašumu darīt un ar savu dzīvi darīt. Un tad jautājums ir, vai šodien īstenībā lauksaimnieks Latvijā ir un var būt brīvs pašnodrošināts cilvēks, vai viņš patiesībā nav vienkārši rūpnīcas strādnieks. Jā, Rungaņkungs. Tā kā reiz gribētu nedaudz pafilozofēt par šo jautājumu. Raugi, Eiropas Savienība izveidojās principā un sākās no kompromisa starp to, ka Franči teica vācieši, labi, mēs jums atļausim atkal nodarboties ar smago rūpniecību, bet jums jāuztur mūsu zemnieki. Un no tā tas viss sākās un nu, attīstoties Eiropas Savienībai un ekstrapolējoties arī šajienai, tas turpinās. Ir skaidri jāsaprot, ka ja, teiksim, Latvijas zemniekiem runājot, nebūtu šo te subsīdiju. Un ir jāsaprot, ka šobrīd Latvijas visas lauksaimniecības peļņi ir apmēram subsīdiju apjoms. Restīvi, bez subsīdijām labākā gadījumā viņi strādā pa nulēm, principā. Labākajā gadījumā. Nerunāju par to, ka ilgā laikā viņi šobrīd ir izveidojuši bāzi ar visiem traktoriem, ēkām, ganāmpulkiem un visu pārējo. Ja. To ir jāsaprot, ka ja šīs subsīdijas nav, nu tā kā strauji, tad cilvēkiem vēl lielākā mērā būs jāpazūd no laukiem, jo varēs izdzīvot tikai uber lielas, uber efektīvas saimniecības, kurām absolūti nav vajadzīgs tas cilvēku daudzums, kas vēl jau tagad tur ir. Tas nozīmē, ka nu, totāla, principā, depopulācija, palikušie tur saņems relatīvi augstas algas, jo lai tiem, kas tur būs traktoristam, maksās 3000, 4000 eiro, viņš tur braukās, kontrolēs to kompjūteru, nu, tajā daudz traktoru pārvietosies un daudz lietas darīs dronu un vispārējais, un tas, tad viņi pelnīs un strādās efektīvi. Bet to vajag skaidri saprast, ka tas nav ceļš uz kaut kādu tīro priekšautu un kaut kādiem tur paternalistiskajiem tur pirmskar motīviem, ja, lauksaimniecībā Latvijas. Bet tā ir absolūta industriāla
pārsvarā lauksaimniecība. Dažas saimniecības nelielas, kur ražos kaut kādas tur priekš dārgajiem labajiem restorāniem kaut ko, nu, lai varētu izstāstīt stāstu, ka tas tur ir te no audzes, no mūsu zemes un piesūcies ar smaržām un garšām un Dievs viņu zina ko un Timotiņš un kas tur blakus un tā, nu, respektīvi pārdot to stāstu un tad, nu, kaut kā tur saimniecība var izlikties, ka viņi spēja izdzīvot un konkurēt, ja. Tā kā, nu, redz, tā ir tā vēl viena problēma, ka no kurienes ceļš tas sociālisms? Sociālisms ceļš no tā, ka tad, kad mēs visi darījām vienu, kaut kādā vienā vietā, principā, un tā atšķirības ar mums nebija liela, starp veiksmīgāko, mazāk veiksmīgo, tad mums bija vieglāk, nu, tā kā iekļauties. Šobrīd atrast savu vietu Latvijai globālajā darba dalīšanā, un mums šeit no nulles uzsākt uzņēmējdarbību ir nāvīgi sarežģīti. Yes. Vītola kungam varbūt replika tieši par lauksaimnieku sociālismu. Jā, nu es tomēr pieturēšos pie savas tēzes, ka subsīdija pat pa sevi tas tev ievelk tādā sistēmā, no kuras te pēc tam ārā īsti nevar tikt, jo no tevs arī paprasa izpildīt kaut kādas nosacījumus, uzliek šausmīgi daudz dažādas ierobežojumus, ko tu kur drīkst darīt. Nu, es nezinu, vai ģirtam ir taisnība par to, ka Latvijas lauksaimniecība bankrotēta, jo, piemēram, nu, tāda Polija saņem lielākas subsīdijas uz kaut kādu nosacīto vienību nekā Latvija. Nu, labi, mums varbūt tie lauki ir mazāki, bet es domāju, ka tomēr tas ideālais mehānisms būtu, ja šī nozara strādāt paši pati pa sevi bez subsīdām un bez pārliekas regulācijas. Jā, redziet, tā, ka jūs sēžat uz pabalstiem, ir ļoti grūti izkāpt no viņiem ārā. Nu, tas ir tāds kā, tas ir peļus lasts. Paldies. Lauksaimniecības uzdevums ir ražot to, kas ir vajadzīgs. Nu, viņu galvenais uzdevums tad ir nodarboties ar lauksaimniecību, bet ir citas nozares, kurās tāds pats lienošais sociālisms izpaužas, un viņu uzdevums, teiksim tā, lauksaimnieku uzdevums nav ar savu traktoru vai kombainu paust kaut kādu citādā ziņā viedokli, kā tikai ar šo te savu rīcību, bet ir nozares, kuras dzīvo no dāsnām dotācijām Latvijā, kuru darbība ir principā intelektuāla un no kuriem mēs sagaidām kaut kādu radošu un īstenībā neatkarīga pilsoņa stāju. Un vai tā nav problēma, ka Latvijā kultūras nozare ir ļoti dāsni un ārpus brīvā tirgus finansēta? Varbūt... Diemžēl latvieši ir tik, cik viņi ir. 1,5 miljonu. Es domāju, ka tādai mazai tautai, pilnvērtīgas kultūras pastāvēšana bez valsts atbalsta nav iespējami vienkārši tirgus apstākļos. Tur paliks tikai sēnals. Un tas taču ir zināms. Nu, būs sēnala grāmatas, būs sēnala filmas un vispārējais. Protams, tāpēc ir jāizveido tāds mehānisms, lai šī dotācija sistēma būtu pēc iespējas mazāk politiski ietekmēta. Cik lielā mērā to spēj izpildīt kultūras Nu, kā viņi sauc, tas fonds, kas tur mums pastāv. Kultūra kapitāla fonds, jā. To vienmēr var diskutēt un kritizēt. Bet šeit nav ASV, kur kultūra finansējas no privātiem ziedojumiem. Nekad tas tā Latvijā pilnvērtīgi nebūs, tas tikai ierobežot apmērā varbūt. Tātad, ja mēs gribam uzturēt latviešu kultūru, tas ir valsts uzdevums viņu atbalstīt. Citādāk tur nekā nebūs. Zeltīti kungs par kultūras finansējumu kā lienošo sociālismu iespējamo. Es laikam lielā mērā pievienošos iepriekš teiktajam. Es nevarētu iedomāties Latvijā, piemēram, dziesmasvēkus, kas būtu pilnībā privāti finansēti. Iespējams, ideālā pasaulē tas strādātu. Trīzāk šobrīd noteikti nē. Nu, līdzīgi nu, varam atcerēties arī ļoti konkrētus projektus, kur bija ne tikai valsts iejaukšanās, bet arī politiskās gribas moments, jo reizēm arī ir jābūt politiskai gribai paust noteiktas vērtības kultūrā. Nu, piemēram,
filmu dvēseļu putens. Latvijas filmu nozara ļoti dārgs pasākums. Un, jā, iespējams nākotnē, kad mums būs, es ļoti ceru, arī lielāks privātais sektors un cilvēku kopumā būs bagātāk, tad arī būs iespēja attīstīties daudzām nozarēm. Ar mazāku valsts iesaist, bet šobrīd nu, es noteikti redzu valsts pozitīvo lomu. Protams, atkal ir jā, no sērijas neiedzības ar saules paneļiem, jā, neiedzības dažādās ieinteresētu cilvēku reizēm projektu finansēšanās, kur nu, sabiedrība tikai var nošausmināties, nu, priekš kam tas ir vajadzīgs un kāpēc pa mūsu nodokļu maksātāju naudu. Bet cik tieši daudz kultūras būtu jāfinansē, jo skaidrs, ka kādā brīdī, ja kultūra dāsni finansē, tad tā kļūst praktiski par tā teikt, brīvā tirgus nišu, kur brīvā tirgus spēlētāji, tātad cilvēki, kas vienkārši meklē, kā pelnīt, saprot, ka ir laiks kļūt par dzejnieku, piemēram. Es par kultūru negribu izteikties, bet es vienkārši, nu, kā saka, es esmu liels socialismu un socialistu nīdējs un šīs te pārdales nīdējs, bet nu, ir reālā problemātika. Un tas ir jautājums, nu, ko, nu, zin kā, ir tikmēr, kamēr tu spried tādos lielos terminos, ir viegli būt pareizam. Bet tad tu nonāc pie realitātes. Teiksim, viens no kungiem jau pieminēja šo stāstu par riska kapitālu. Ja, Latvijā. Un skaidrs, ka riska kapitāls labāk darbojas 100% tirgus apstākļos, un es to netaisos apšaubīt nekādā veidā. Pilnīgi piekrītu. Bet iestājas reālā problēma reālā valstī, Latvijā, kur tā attīstība ir bijusi tāda, ka tev ir kapitālisti, kuriem tas kapitāls ir, kuri ir kaut kādā veidā pārāk primitīvi, Un, teiksim, nu, piemēram, tāpēc, ka Igaunijā bija veiksme ar Zviedru Skype projektu, tur dažiem cilvēkiem nobira daudz naudas no tā, un viņi bieži vien tā arī ir, ka tehnoloģiskie uzņēmēji kļūst par tiem, kuri liek to naudu iekšā, viņiem pašiem ir veicies, un viņi ir strādā tādiem pašiem inženieriem, un cer, ka arī viņiem veiksies. Ja? Un no turienes sāks riska kapitāls. Nu, tur var atkal runāt stundām par to. Ja? Latvijā. Kapitāls veidojās 20 gadu laikā postpadomju mantas pārdalē un denacionalizācijā un nekustamā īpašuma burbulī. Tas bija galvenais, teiksim, kapitāla avots, principā. Lielā mērā, vispār, plus mums bija izvēlēta biznesa virziena, kapitāla, preču un izejvielu tranzīts Krievijas, principā, kas izrādījās kļūdains biznesa virziens. Šiem cilvēkiem ir nauda. Bet viņu izpratni par mūsdienu biznesu ārkārtīgi primitīvu. Un viņi nav gatavi likt iekšā naudu šajos te startupos. Un tajā brīdī nu, valsts nav labs risinājums. Un man viņš nepatīk. Bet tas ir risinājums, kas to kapitālu kaut kādiem startupiem atļauj iegūt. Nu, ko mēs to darīsim? Mēs varam viņu atkal, nu, kā saka, apsaukāt, bet tas ir reāls risinājums. Es piekrītu, slikts risinājums. Bet labākais risinājums, kas pieejams. Iznāca tas jaunākais Latvijas bagātāko cilvēku saraksts 100. Nu, un es tā interesi pēc paskaitīju, cik tur šajā bagāto cilvēku sarakstā ir cilvēki, kuri jaunāk pa 50 gadiem. Sanāca apmēram 30. No viņiem vairāk kā trešdaļa bija bagātu cilvēku bērni, nu vai cita veida saistīti ar viņiem. Tas nozīmē, ka mums šo te bagāto cilvēku saraksts ir ļoti novecojies. Mums nav jaunu miljonāru. Lietuvā ir 7 miljardieri. Mums oficiāli nav neviena. Tātad, nu, Latvijai ir diezgan lielas problēmas ar šo te biznesa kultūru un vēlmi darboties šajā virzienā un attīstīties. Kādi tam ir cēloņi? Nu, acīm redzot, diemžēl tie iepriekš minētie. Kā notika šī te privatizācija? Kādi bija biznesa principi, uz kuriem tie orientējās, un tas ir devis tādā ainu. Vitolkungs vēlējās kaut ko piebilst. Jā, es tikko mēģināju atcerēties statistiku, bet Latvija ir pašā pēdējā vietā Eiropā pēc to cilvēku procentu, kas vēlas iesaistīties uzņēmējdarbībā vai būt gatavi atbildēt paši par sevi. Tie ir tikai kaut kādi 5%. Un es neatceros, kurā valstī tas bija, runa bija pa kādu no kaimiņu valstīm, tie ir 20%. Un te arī ir tā atbilde, kāpēc mums nav tie miljonāri un kāpēc, piemēram,
Somijā tur cilvēki, nu, viņi ziemeļos dzīvo, viņi nezin, ko darīt. Nu, kā lai attīst ekonomiku, viņi izdomā, kad, nu, kāpēc mēs neatvedīsim uz Rovaniemi, tur to Santa Klausu, ja, un visi brauks pie mums skatīties. Vai varbūt viņš dzīvo pie upes. Un viņš izdomā, nu, man tur nekā nav, tikai parasta upe. Viņš paņem ar zāģi, izzāģē ledus klučus un uztais ledus viesnīcu. Tas ir tas uzņēmēja darbības gēns, un fakts ir tāds, ka mums viņš ir tā kā vispār gandrīz neeksistējoši. Viņš ir ļoti, ļoti maziņš, un tāpēc mēs neredzam šos Rovaniemi un Santa Klausu un vēl kaut ko, jo arī tik bezcerīgā, it kā bezcerīgā situācija, jebkurā, ka tev it kā nav resursi, nav pieejams kapitāls, tu kaut ko var izdomāt. Mums viņi vienkārši pietrūkst. Paldies. Zeltīšu kungs, jums varbūt jautājums šajā sakarā. Vai latviešu klupšanas akmenis nav bailes zaudēt, tāpat kā ar tiesiskumu, bailes saņemt sodu, bailes zaudēt uzņēmēju darbībā? Jā, tas ir ļoti īstenībā labs, dziļš un pamatots jautājums. Nu, paskatāmies mūsu vēsturi, vai ne? Tur ir tikko jau aprakstītā mūsu tā modernā kapitālisma veidošanās no iepriekšējās sistēmas resursu pārdales. Iepriekšējā sistēma bija cilvēka apspiešanas sistēma, kurā iespēja izdzīvot bija tad, ja nu, liek acīs nerādījās un teica pareizās lietas un neizleca. Un, jā, un tad tas ir pretējais uzņēmējdarbības attieksmē. Nu, un tad ir jā, 20 gadu neatkarības, kur arī ir. Tur ir dažādi šie te, vēl vecie mantojumi no cariskās Krievijas un Ulmaņa daļai socialistisks režīms. Līdz ar to, dušien atbilde par bailēm, kāda minēja, bailēm izgāsties. Ja? Es domāju, ir ļoti daudz psiholoģiskie aspekti, kāpēc mums neiet, kas nav ierindojami tikai vienā vai, pareizi, vienā vai otrā, pareizajā vai nepareizajā ekonomiskajā doktrīnā. Ļoti daudz, kas, nu, jā, mēs varam pastīties uz mūsu kaimiņu valsti, vai ne, kur skaitās federācijas, skaitās kapitālistiska valsts, bet faktiski ir feodāla, nu, un tad mēs esam lielā mērā no šīta kaimiņa feodālisma cietuši un joprojām tā apdraudēt. Rungaiņa kungs, jums varbūt bija piebildi par šo uzņēmēju gēnu vai biznesa kultūru. Nu jā, es esmu, kā saka, negatīvi noskaņots pret pelnu bēršanu uz galvas un uzskatīšanu, ka latvieši kaut kādā veidā ir, kā saka, sliktāki par jebkuru citu Eiropas vai vispār pasaules tautu. Es tā kā pieturos pie, kā saka, Evalda Valter uzskata, ka latvieši ir īsti neārieši un mums nekas nav sliktāk. Ir vienkārši jāskatās, kāpēc tas tā ir izveidojies un kā tas ir izveidojies un kāpēc mēs esam tur nonākuši. Un tur ir daudz lietu, par kurām var runāt, piemēram, par to pašu Somiju. Visticamāk, ka šo Rovinieni, kas saka, brīnumu ir izdomājis kaut kāds marketinga kantors no Helsinkiem. Ja? Kāpēc Igaunijā bija Nokia? Tāpēc, ka Krievijas armijā un flotē galvenais, kā saka, iepircējs bija Soms, un tad, kad sākās radio attīstība 19. Gadsimta beigās, viņš izvietoja pasūtījumu savās Somas zvejnieku ciematā. Un pēc tās 100 gadus vēlāk pa lielam radās Nokia. Ja? Mazās valstīs attīstība ir aprakstīta, kā tā notiek, un tā notiek ar nacionāliem čempioniem. Un kuri bieži vien ir valsts uzņēmumi, bet viņi tiek nevis žņaukti un čakarēti, tā kā tas ir Latvijā, ka mēs apkalpojamies igauņu pastā, mums elektrība pārdodas lietuviešu un igauņu energokompānijas, bet mūsu kompānijas ir novestas kaut kādā, teiksim, debilizētā stāvoklī, ka viņas baidās pakustēties, tāpēc, ka politiķi viņas tur šādā stāvoklī, jo viņiem ir izdevīgi viņas raustīt. Tajā brīdī, ka vajag izslaukt naudu kaut kādā veidā, ja, ja viņām uzliek normālu menedžmentu ar vīziju un vispārējo. Ja? Tā kā ir konkrētas problēmas runāt par to, ka latviešiem trūkst kaut kāds uzņēmējdarbības. Vienkārši pēc šīs te 20 gadu laupīšanas un pārdales, kas bija, teiksim, pirmās 20 gadus neatkarības apgūšanā, cilvēki izdara racionālu secinājumu. Visas vietas ir aizņemtas, viss ir noprivatizēts. Kā lai es uzsāku uzņēmējdarbību? Kapitāla nav, tie vecie nesaprot un kapitāla arī nedod. Tie, kas ir ieguvuši viņu privatizācijas lielā mērā rezultātā, labāk es iekārtoju un virzu savu bērnu strādāt birokrātijā. Un tāpēc mums rezultātā ir publiskais sektors, gandrīz 300 tūkstoši cilvēku. Un privātais sektors 550. Paldies!
Man šķiet, mēs visu laiku virpuļojam ap šo ziloņu istabā, un piedodiet, Krastiņa kungs, ka manā jautājumā šis ziloņas istabā esat jūs, ka jūs esat uzrakstījis, manuprāt, diezgan ietekmīgu skaidrojumu par Latvijas pašreizējām ekonomiskajām nebūšanām, kurš balstās tādās spekulācijās piedāvājumā skatīt Latvijas atpalicības tieši šos kulturālos cēloņus. Un, tā esēja bija diezgan gara, bet ja jums vajadzētu tagad divos vārdos vai divos teikumos tiešām izcelt izteiktākās padomju mantojuma vainas, kas mums joprojām traucē dzīvot un saimniekot normāli. Divas lietas, divi punkti no padomju mantojuma. Te runa ir par manu esēju, kāpēc Latvija nevar labāk. Jo, redzot to atpalicību no Igaunijas un Lietuvas, kas veidojās pēdējos 20 gados, es mēģināju atrast, kāds ir iemesls. Un vienīgais izskaidrojums tam ir smagāks okupācijas seks. Latvija okupācijas rezultātā zaudēja daudz vairāk cilvēku resursu. Un padomu režīmu laikā mums bija sliktāk šis te padomu režīms ar Pelši un Vosu, kāds nebija ne igauņiem, ne lietuviešiem. Kā rezultātā Latvijā ieplūda visvairāk šo te migrantu no pārējās padomas savienības, un tā situācija izveidojās tāda, ka pēc neatkarības atgūšanas gan bija šeit divas kopienas, kuru to nošķirtību tā arī nav izdevies 30 gados īsti pārvarēt. Viena daļa no šīs te otras kopienas nejūt Latviju kā savu valsti, līdz ar to droši vien neuzskata, ka viņiem būtu tur īpaši pienākums maksāt nodokļus vai tur kaut kā darboties ar patriotismu pret šo valsti. Un, diemžēl, arī liela daļa latviešu šo okupācijas gadu laikā ir pārņēmuši tās sliktākās iezīmes no šeit iebraukušajiem cilvēkiem. Tādus jūs atradīsiet, es domāju, pavisam viegli. Vārds sakot, es uzskatu to par kulturālu problēmu, un tas izpaužās ļoti daudzās vietās. Gan valsts pārvaldē, gan biznesā, gan izglītībā, visur kur. Nespējā rast racionālus risinājumus, tur, kur viņi būtu vajadzīgi. Piemēram, kāpēc vēl joprojām 3 gadus mācīs krievu valodu kā obligātu otro svešu valodu? Mans jautājums. Atbildes neseņem. Es saprotu, ka bailes no tiem simtiem skolotāju, kas būtu jāatlaiž, ja viņi pārtrauktu mācīt ar nākošo mācību gadu. Mans jautājums ir, kāpēc vispār māc otrā svešu valodu? Ja zināms, ka tur efektivitāte ir ārkārtīgi zema. Ja cilvēkam, bērnam nav motivācija mācīties šo svešu valodu, un ja nav labi pasniedzēji, viņš neko tur neiemācīsies. Jautājums, cik no tiem, kas mācās otro svešu valodu, izņemot krievu valodu, vispār iemācās tādā līmenī, lai varētu šajā valodā saprasties. Nākošais jautājums. Mums tā trūks darba spēka. Es vidusskolu beidzu 18 gadu vecumā. Krievu valodīgie manā laikā vidusskola beidza 17 gadu vecumā. Tagad vidusskola beidz 19 gadu vecumā. Tam ir kaut kāda vajadzība tik ilgi turēt cilvēkus vidusskolā, tādā vienkārši obligātās izglītības sistēmā? Es domāju, nē. Kāpēc neviens reāli neapspriež to, kā saīsināt šo mācību ilgumu vidusskolā, lai bērns ātrāk pabeigtu vidusskolē, ātrāk pabeigtu augstskolē, ātrāk iesaistītos darba tirgu, kurā mums ir aizvien lielāks darba spēka deficīts, kam jāuztur ievērojams pensionāru skaits. Ja mēs to neizdarīsim, mums vienkārši būs jāievad darba spēks no ārzemēm. Ja mēs to neievedīsim darba spēku apzināt, viņš ieplūdīs tā, kā viņš ieplūs pašlaik. Tā, saprotiet, ūdens tek un nevar noblīvēt visus caurumus. Paldies. Par labklājības valsti, man liekas, runāsim bišķiņu vēlāk, bet man zilons istabā bija kaut kur citur. Man šķiet, ka mēs pieņemam, ka daudz kas ir pašsaprotams, un tad, kad ļaudis publiski izsakās par politiskiem priekšlikumiem, bieži vien visādas labas idejas izskan, kurām apakšā var just, ka nav pamata izpratnes. Un tāpēc gribētu atgriezties pie tā brīvā tirgus un individualismu.
Kad individuālisti un brīvā tirgus aizstāvi runā par konkurenci kā dabisko risinājumu daudzām problēmām, runa taču nav tikai par divu uzņēmēju sacensību, par patērētāju uzmanību vai efektīvāku produktu ražošanu. Runa taču ir arī par vērtību, principu un ideju kā tādu konkurenci. Tātad tas ir arī ārpus ražošanas. Un tad tāds skolnieku jautājums, varbūt akal Krastiņkungam vai kāds, kurš gribēs atbildēt, vai par smagu darbu pienāks liela alga? Nē, par gudru darbu pienāks laba alga, par profesionālu kvalifikāciju pienāks liela alga. Tā tas ir. Ne jau par to, ka tu strādā kaut kādu smagu darbu. Tā ir tava izvēle, ja tu nespēji strādāt neko, par ko tu saņemt lielāku atalgojumu, tajā strādā tas darbs, nu, kur tev vispār ņem pretī. Jā, bet varbūt kāds varētu, jā, Vītola kungs varētu izskaidrot algas veidošanas principus. Jā, es gribētu, es vienkārši atcerējos kaut ko no ekonomikas vēstures, kad šis ir uzdots vairākas reizes, kāpēc ir tā, ka, nu, pareiz vienā ekonomikā, tādā labi strādājušā ekonomikā, Krastiņa kungam, protams, ir taisnība. Bet, ja mēs paskatāmies, ir daudz pasaules valsts, kas atrodas absolūti zem nabadzības sliekšņa, un tur cilvēki strādā šausmīgi smagu darbu un bieži nes varbūt saņem tur pāris dolārus mēnesī. Vai tas ir taisnīgi? Nē. Tā ir, jā, tu esi trāpījis nepareizā laikā, nepareizā vietā, nu katrā gadījumā nepareizā vietā. Un tur ir jādomā par to, kā šīs ekonomikas uzlabot un tam līdzīgi, bet tie cilvēki nav pelnījuši par smagu darbu saņemt mazu algu. Viņi nekādā veidā nesaņems lielāku, kamēr netiks uzlabot šo valstu ekonomiku. Un uzlabot, un to var izdarīt tikai uzlabojot darbu ražīgu. Un, protams, arī nezogot, kā Ģirds vienmēr pasaka, nu, lai politiķi nezog. Bet kā var uzlabot darbu ražīgu? Darbu ražīgumu uzlabošanai principā ir divas metodes. Nu, skatoties no tā punkta, kā es to skatos. Viena metode ir, ja jūs nemākat strādāt, pie jums atbrauks menedžeris no ārzemēm, investors no ārzemēm un iemācīs jūs strādāt, un tad jūs pelnīsiet vairāk. Otra metode ir to darba spēku, tos cilvēkus, kas tur saņem maz, bet ir strādāt spējīgi, aizved uz to valsti, kur māks strādāt, nu, kur ir augsts darba ražīgums, un tur viņš sāk saņemt lielāku darba algu. Tāda ir izcinājuma. Jo, nu, tad mēs sakal, bišķiņ varam parunāt tiešām par sociālismu, ja? Sociālismu, man liekas, tā galvenā problēma ir mēģināt panākt vienādu rezultātu. Un, nu, kapitālisti vai liberāli, bet mūsu viedoklis ir tāds, ka ir jābūt spēles noteikumiem vienādiem. Un cik tālu ir vienādi spēles noteikumi, būs dažādi spēles iznākumi. Iestāsies gausa vai kāds cits sadalījums, ja? Normālais kā parasti. Vai varbūt arī netik normāls ar kaut kādām resnām astēm, ja? bet tā problēma ir prasīt vienādu iznākumu, un prasīt tās labās algas ir tā kā sastāvdaļa no tā iznākuma. Bet atkal, nu, tad iestājās reālā dzīve, ja mēs neuzbūvējam, ja mēs, kā saka, veiksmīgi izzogam to, kas ir palicis no iepriekšējiem īpašniekiem un tā tālāk, ja? Un tad izrādās, ka lielākā daļa ir trūcīga un nav iespēja, un tās darba vietas nav, un mēs neprotam viņus radīt tās labi apmaksātās darba vietas, nu tad tauta vienkārši dodas prom, tie 100 000, un tad izrādās, ka tieši tā, mazkvalificēti cilvēki, augstāk līmeņa ekonomikā vai Anglijā vai Īrijā vai Šveicē apkopējs saņem nesalīdzināmu vairāk vai frizieris vai jebkuru fizisku darbu darītājs. Ja? Un tas nāk no mūsu nespējas šo sistēmu izveidot. Un Latvijas apstākļos sociālisms ne sociālisms, bet problēma ir tā, ka mēs daudzas lietas bez valsts iesaistas, bez tās birokrātijas faktiski nevaram tomēr noregulēt pietiekam efektīvi, jo tas tirdziņš ir maziņš un viņš ir izveidojies. Mums ir, piemēram, cements ir divreiz dārgāks nekā Polijā, cementa maisa. Riģips, mums ir paši, un abas lietas mēs ražojam šeit uz vietas, bet viņš ir divreiz dārgāks nekā Polijā. Vai tur ir tikai transporta efekti, vai tur ir tāpēc, kad ir de facto monopoli. Ja? Mums ir sliktākā un dārgākā medicīna Baltijā. Ja? Un mums ir jāpārmaksā, mēs pārmaksājam darbspēku nodokļus, plus mēs maksājam par medicīnu mūsu darbiniekiem 2000 uz katru strādnieku ar vidējo algu 2000 mēnesī, 2000 gadā mēs pārmaksājam, salīdzinot ar Lietuvu un Igauniju. Bet tās problēmas neatrisinās tirgus tādā izpratnē.
Nu, un neatrisinās, acīm redzot, šobrīd arī šis simtiem tūkstošu birokrātu banda, kas tur ir. Paldies. Bet Brūd Zeltīt kungs par taisnīgu samaksu, par smagu darbu. Varbūt nacionālā valstī vajag nodrošināt to, lai grūtu darbu ir taisnīgu samaksu un taisnīga alga. Uz šo jautājumu var atbildēt tik dažādi, kas, jā, manuprāt, darbam nav jāpārvērš par kaut kādu ciešanu kultu, kur nu, tas, kurš cietis ir vairāk un vēl atnācis uz darbu slims, ir lielākais varonis. Nu, tādā ziņā mēs tiešām varētu tiekties uz gudrāku un efektīvāku darbošanos, nu, tādu tīru sadzīviskā līmenī spriežot un domājot. Nu, tādī pat laikā, nu, mēs esam to, kur esam šobrīd, jo mūsu senči ir smagi strādājuši, būvējot šo valsti un nāciju. Gan atgūstot brīvību kā zemniekiem, nu, iekopjot savus saimniecības, pēc tam agrārā reformā no jauna, apgūstot zemes, ceļot savu valsti. Nu, tagad atkal pa jaunam ir jāstrādā, smagi jāstrādā, vai tāpēc mums kaut kas par to pienākās un valstī mums īpaši jāatalgoja birokrātijai. Nu, nē, tas ir vajadzīgs mūsu pašu dēļ. Un mums arī visticamāk būs smagāk jāstrādā kā citām tautām, jo mēs esam mazāk. Mums bieži vien vienam cilvēkam ir jādara nu, vairāku speciālistu vai amatu darbs, jo vienkārši nu, mūsu ir tik, cik ir. Ķīnā viņi droši vien var būt ļoti izvēlīgi darbinieki izvēlē Latvijā. Ne. Paldies. Man jautājums Svīto kungam, bet pirms tam repliks par divām problēmām, kuras it kā Krastiņa kungs un Rungaņa kungs saka, ka mums jārisina. Viens ir jābeidz zakt, otrs bija vajag palielināt savstarpēju uzticēšanos. Bet abas šīs lietas veicina sociālisms. Tas ir viens, bet par to varētu vēlāk varbūt komentēt, bet jautājums Svīto kungam ir šāds. Pa cementu nozari ieminējāmies. Jānis Ošlais Twitterī raksta, mums uzņēmējiem ir jāuzņemas atbildība par to, ka mūsu vadītajos uzņēmumos pievienotā vērtība ir zema. Ja Latvijas uzņēmēji radītu augstu pievienoto vērtību dienā uz cilvēku, Latvija būtu bagāta. Vītolkungs, jūs iebildāt Twitterī? Es Twitterī iebildu, es uzskatu to pa tādu absurdu formulējumu. Kad uzņēmējiem ir kaut kādā veidā jāuzņemās atbildība par to, ka viņam tik labi neiet, un viņš varbūt, jebkurš uzņēmējs viņš gribētu ražot kaut ko, pelnīt vairāk un ražot kaut ko ar augstāku pievienoto vērtību, kas principā nozīmē vienu un to pašu. Godīgi sakot, es nezinu, Jānis reizēm tur izsakās tik dīvaini, ka man tas, nu, es vienkārši to nesapratu. Līdzīgi par to runāšanu, par to, ka tur vajadzētu mazāk zakt un vairāk uzcēties, es tomēr vēlreiz to, ko es savā priekšlasījumā teicu, ja mēs atgriežamies atpakaļ pie Aristoteļa, tad viņš teica, ka ir jābūvē tie mehānismi balstoties uz to, kāds tas cilvēks reāli ir. Nu, katrs no mums vai daļa no mums tur kaut kādos brīžos mēģinās kaut ko nopelnīt, ja jums mājās atnāk santekniķis, tad iezvai jūs teiksiet, klausies, labi, es tev nemaksāšu nevis 30 eiro, bet es tev maksāšu 50, jo tur vēl tie sociālie nodokļi. Ja? Nu, tās ir tādas lietas, ja nemeklēsim idealizētus risinājumus, neideālā pasaulē nerādīsim uz viens uz otru priekš, pa ko kurš ir atbildīgs. Tā ir ideoloģija. Ekonomikas attīstība vienmēr balstās uz to iekšējo dzinulu nopelnīt vairāk, būt veiksmīgam par kādu citu. Un ja tev ļaus to darīt, tad tu nopelnīsi un Ādam Smita neredzamā roka palīdzēs visai sabiedrībai palikt bagātākai. Tā uzskaties. Nu, tā lielos vilcienos tā ir, bet cilvēki ir individuāli ar dažādām psiholoģijām, ar dažādu gribas spēku, dažādām spējām. Es jau gadus 20 sekoju līdzi dažādu nozaru eksporta apjomiem, cik tie lieli Baltijas valstīs. Tur tāda viena nozara, kas man ļoti paradoksāli liekas. Tā, kad atguvām neatkarību, nu, Latvija, protams, ir mežu valsts, kokmateriāli, un tā sākumā tie sastādīja pat vairāk kā trešdaļu no Latvijas eksporta, kā tas pēc katra kara bijis Latvijā. Bet tad bija tāda doma, ka augstākas pievienotās vērtības ražošana noteikti ir, ja šos kokmateriālus pārstrādā mēbelēs, vai ne? Tur ir. Visādi gudrākas lietas jāsliek kopā, jāapstrādā, un tur mēs varētu vairāk pelnīt, būt augstāk pievienotā vērtība. Tad lūk,
Mēbeļu eksports Latvijas praktiski 20 gados pēdējos gandrīz nemaz nav pieaudzis. Nu, labi, tur ir cenu svārstības, tur ir kāpums. Un ja mēs salīdzinām ar Lietuvu, kurai nav nekādu mežu, viņi eksportē vairāk mēbeļu nekā Latviju un Igauniju kopā, un tā izaugsme ir iespaidīga. Mans secinājums ir, un tie mēbeļu ražošanas uzņēmumi šais 20 gados daudz nemainās. Nu, kāds pazūd, bet principā ir tie paši. Manuprāt, tas rāda, ka šo uzņēmumu īpašnieki ir apstājušies, viņi sasnieguši griestus, un viņi, man izstāst, ka viņi negrib iet augstāk, vai viņi nespēja iet augstāk, nekāds sociālisms viņus nekavē. Jā, nē, jā, Krastiņa kungs, bet tur ir tā lieta, bet vai viņam tagad viņu vajag no ārpus skaunāt, klausies, tu esi tāds, tu taču varēji, tur saproti, saņemties, ražot vairāk. A, kura priekšā viņam jābūt atbildīgam? Nu, tās tā ir viņa izvēle, neatīstīties. Viņam nav kāre, jā, viņam nav, viņš negrib attīstīties, nu, viņš grib dzīvot, kā viņš grib un pelnīt. Kāpēc kaut kāds ošlais prasa tev jābūt atbildīgam par to, ka tu tur neattīsties? Nu, tas, kas tas ir tāds par tādu jautājumu vispār? Nevajag ņemt galvā, principā. Bet redz, kas saka, bišķiņi var iekomentēt, tad viena lieta ir attiecībā uz uzņēmumiem un pievienot to vērtību, ja? Kā, nu, tur atkal ir milzīgi postu nodarījusi maksāt nespējas administrātoru šī te mafija, ja? Jo Latvija ir uztaisījusi institūciju, kas samazina uzņēmējdarbībā risku. Jo Latvijas uzņēmējs zina, ka viņš nedrīkst pietuvoties. Ja kādām maksāt spējas problēmām, viņam ir jātur liekas naudas daudzums un jādara mazāk riskantas lietas. Jo aizmugurē stāv izsalkušu, kā saka, šakaļu banda, kurai ir, nav, teiksim, visās attīstītajās valstīs. Uzdevums ir maksimāli ātri, aktīvus atgriezt ekonomikā. Jo viņiem ir jādod darbs cilvēkiem un jāmaksā nodokļi. Pie mums šai sistēmai tikai viens uzdevums, lai tie, kas tur ir tajā bandā, lai viņi varētu izlaupīt uzņēmumus. Un nemākot strādāt principā un radīt pievienoto vērtību sabiedrībai, neskatoties to, varētu kļūt turīgāk. Ja? Tas ir vienīgais uzdevums. Kas samazina riska profilu? Kas samazina iespēju darīt pievienotas vērtības lietas? Ja? Te tagad mazliet par mēbelēm. Mēs par šo jautājumu esmu attiecīgi interesējies un uzdevis jautājumu un runājis ar kā saka, cilvēkiem malas valstīs. Tur ir atšķirība tāda, ka Lietuvā, piemēram, Latvijā mēs redzam, ir finieris, un finieris veiksmīgi funkcionē. Okay, tur ir atšķirība, cik ir pieejama kokmateriāla Lietuvā un Igaunijā, bet Lietuvā notika privatizācijas process ievērojami ātrāk un efektīvāk, un izrādījās, ka starp mēbeļniekiem, tie postpadomi menedžeri bija veiksmīgāki Lietuvā nekā Latvijā. Latvijā viņi noprivatizēja un lielākoties izūtrupēja un izlaupīja tos uzņēmumus. Un tāpēc mēs esam tur, kur mēs esam. Un tad iestājas tas, ka ja mums ir kaut kāds mēbeļu ražotājs, tur kaut kā daļrad koks vai vēl kaut kāds, viņiem principā akal šo citu iemeslu dēļ ir grūti dabūt kapitālu, ir grūti uzņemties risks un tā. Ir attīstītas ekonomiskās teorijas, kas saka, ka uzņēmēji ir tā kā pērtiķi kokā. Un koks ir tā kā nozara. Ja? Un pērtiķi labi pārvietojas kokā, viņi spēj darīt dažādas lietas nozaras ietvaros. Ja? Un slikti pārvietojas pa zemi, respektīvi pāriet uz jaunu nozari. It sevišķi tas koks ir tālu, respektīvi pāriet no pārtikas pārstrādes uz čipu ražošanu. Milzumu daudz tīģeru pilnā teritorijā jāpārvietojas tīģeru un Latvijas maksātnespējas šakāļu teiksim, teritorijā. Ja? Ar to nevar sagaidīt un prasīt. Atkal, bez zināmas izpratnes par to, kā tie procesi notiek attīstītās ekonomikās. Un nodarboties ar kaut kādu šarlatānismu, teiksim, un vienkārši, teikt, ka tā ir tikai kultūra, ka mēs kaut kādā veidā esam sliktā, ir jāmeklē cēloņu, viņi jānovērš. Un attiecībā par zakšanu ir tā, ka padomju sistēma sagrāva, visi baušļi pa lielam palika. Nogalināt nedrīkst un, kā saka, ja tu sāc nodarboties ar kaimiņu sievu, tev ir jāņem vērā visādi aspekti, teiksim, ja? Bet vienu sagrāva, un tas bija bausls, tev nebūs zakt. Jo tā vietā iestājās, kā saka, pirmkārt, zakt kopmantu ir labi, visi tā dara, ir slikti tik noķertam. Ja? Un lielus zagļus liek augstos amatos ceļ, un tos, ko noķer, un tie, kas ir mazi, tos liek cietumā. Un šitas, kā saka, ir bijis ļoti spēcīgs kulturāls pienesums, ko mums ir iedevuši, teiksim, šis okupācijas laiks, un tas, protams, atstāja iespēju. Paldies. Pēdējais jautājums, pirms mēs pārējām pie auditorijas jautājumiem, jautājums visiem. Tātad, šķiet, ka valdība, tie, kas ir pie valdības, ir sapratuši, vismaz mēģina saprast, ka sociālisms ir ļauns,
Un līdz šis lielais piedāvājums, pēdējo mēnešu piedāvājums, kas šķiet kaut kādi pirmie likumdošanas akti jau ir izdoti par nu, valsts kapitālu sabiedrību privatizāciju. Nu, mums ienāca nu, redakcijā, Demos redakcijā jautājums tādā emocionālā formā, tas izklausās šādi. Kā tagad plānotā valsts kapitāla sabiedrība daļu nodošana biržā ietekmēs jau ierasto sociālismu gaitu nākotnē? Vai tā veicinās caurspīdīgāk un brīvam tirgum raksturīgāk procesu? Kāpēc pirms mēneša notikušā kapitāla tirgus foruma 2024, kapitāla tirgus foruma 2024 ar nosaukumu jaudīgi uzņēmumu spējīgāk valsts dominējošā noskaņa bija sajūsma? Vai tiek plānota kārtējā labi plānotā, maz informētiem pilsoņiem nesaprotamā zakšanas epopeja? Kas ir ieguvēja no šīm pārbaiņām? Proti jautājums par valsts kapitāla sabiedrību privatizāciju. Kurš vēlētos sākt piekrīt, nepiekrīt, labi, slikti? Vēlns kā parasti ir detaļās. Es jau pieskāros Omnivai un teiksim, šīm te enerģētikas kompānijām tā tālāk neiet runa. Skaidrs, ka tas, kā tas, tās lietas notika, kad notika valsts aktīva atdāvināšana dažādiem uzņēmējiem, gan Latvijas, gan vai uzņēmīgiem cilvēkiem, kā saka, gan Latvijas, gan ārvalstu izcelsmes, ir atstājis dziļu traumatisku iespaidu uz latviešu tautu, acīm redzot. Bet runa iet par to, ka kur ir tas labais efekts iespējams? Protams, jebkuru iespējams sačakarēt. Ja? Bet tas labais efekts ir tāds, ka neiet runa par kaut kādu kontroļu pārdošanu, iet runa par to, ka daļēji šo uzņēmumu akcijas mazākuma paketes var parādīties biržā, šiem uzņēmumiem var parādīties attiecīgi cena, un akcionāri, kur piedalās no malas, kur piedalās teiksim, uzņēmumu pārvaldē, no mazākuma pozīcijas un izvirzas prasības. Es jau šeit pieskāros šim te. Valsts uzņēmumiem, tāpat kā jebkuriem citiem uzņēmumiem, un it sevišķi lieliem uzņēmumiem, un it sevišķi, ja viņi varētu būt nacionālie čempioni, kas velk līdz mazos un mazākus uzņēmumus, kā tas ir noticis visās citās mazās valstīs, tad šiem uzņēmumiem jābūt plāniem un stratēģijām, vīzijām un misijām, un viņas ir jāievēro. Pašreizajā brīdī politiķiem ir izdevīgi. Lai šo te dokumentu pārvaldē nav, lai viņi var raustīt šo uzņēmumu menedžmentu un izvirzīt dažādas prasības, lai ieteikt dažādas programmas, ieteikt dažādas uzņēmējas, lūk šitam te ir jāvinnē konkursiņā, vajadzētu ņemt vērā, vajadzētu šito te būvēt vai šito te pirkt vai šitie, nu, tarpēc, tur notiek visu laiku šis process. Nepārtraukta, varbūt tā zakšana vairs nav tik industriāla, kā viņa notika, teiksim, pirmajās 20 gados, ja? Bet viņa tāpatās tur visu laiku notiek. Nonākšana biržā un kvalificētu investoru parādīšanās mazākuma pozīcijās, nekādā veidā, un bieži vien ar jaunu kapitālu, nevis esošo daļu pārdošanu kaut kādu, kas saka, nezinu, mūsu hidroelektrostaciju pārdošanu nosacītā veidā, ja? Bet jaunu kapitālu iestāšanās, tai pašā zaļā enerģija vai kam citam, ko ir jau igauņi izdarījuši un lietuvieši, ieved tur cilvēkus, kas palīdzētu šīs nejēdzības novērst un vai viņas kādā ziņā mazināt. Un tas efekts droši būtu pozitīvs, tas būtu arī stimuls biržai. Mums cilvēkiem uz rokām ir pārpa 10 miljārdiem eiro privātpersonām Latvijas bankās šobrīd, kas sēž, nu labi, tagad vairs nav negatīvi vai 0%, bet tomēr niecīgiem procentiem. Daļa no šīs naudas varētu iet biržā, ja biržai būtu attīstības potenciāls. Neviena birža neattīstās no ārvalstu investīcijām. Vietējie uzņēmumu vietējā, un tad birža parāda dinamiku, un tad ierodās ārzemnieki. Ja? Tā tas normāli notiek. Ja? Paldies, Rungaiņ kungs. Varbūt vēl pirms mēs... Jā, par privatizāciju. Nu, tur pilnīgi taisnība, ka viss tā esence ir tajās detaļās. Nu, es redzu, ka ir kādi trīs uzņēmumi, kurus būtu jēga virzīt uz biržu, bet tie nav tie, kurus taisās virzīt. Taisās virzīt maksāt nespējīgo, teiksim, Air Baltic, Es nezinu, vēl tur kaut kādas, nu, atbiras kaut kādas, par kuriem nevienam intereses nebūs. Interese biržā, kas varētu visu šīs labās lietas darīt, būtu par Latvenergo, Latvijas valsts mežiem un Rīgas lidostu. Vairākas nevar iedomāties. Latvijas pasts ir jāsakārto vai jādemontē vispār. Kas liedz Latvijas pastam izdomāt Omnivu? Kurš viņiem liedz izdomāt? Neviens neliedz. Satiks ministrija lieta. Kā tad? Paldies. Pirms mēs pievēršamies klausītāju jautājumiem, mums vēl tomēr ir dažas lietas. Mums jāatgriežas pie konservatīvās domas vispār. Un šajā sakarā Vīto kungs jau te ieminējās par santehniķi, par norēķiniem ar santehniķiem. Un tad tāds
tāds pagarāks jautājums. Vai ēnu ekonomika nav vienkārši valdības politikas rādītājs, respektīvi nevis sabiedrības kaut kāda tikumības rādītājs, izglītotības rādītājs, bet vienkārši normāla brīvā tirgus reakcija uz pašreizējo regulējumu? Un tad jautājums ir tāds, kā jūs skatītos uz priekšlikumu palielināt ēnu ekonomikas apjomu? Nē, tas ir pilnīgi nopietnis priekšlikums. Es ļoti daudz publiski izteicies par šo tēmu, un man šausmīgi nepatīk tā nepārtraukt notiekušā cīņa, ka visi saka, cīnīsimies pret ēnu ekonomiku, cīnīsimies. Ēnu ekonomika ir tikai sekas. Es piedāvāju mainīt nodokļu sistēmu, piemēram, mazajā segmentā, o tas pats santehniķis Vaisa vai Jānis vai kāds viņš ir, ja viņš tur nopelna savus 2000, tad viņam ir jābūt iespēja nomaksāt kaut kādu vienkārši 10% nodokli, un viņš izlīdīs no ēnas, un viņš tur nebūs vairāk. Jo no otras puses uz viņu paskatīsies analītiski, cik izmaksā viņa mājsaimniecības dzīve, jo viņš tāpatās daudz ko, daudzus izdevumus veic uz pārskaitījumu, pa kaut ko viņš pērk pārtiku, un tādā veidā mēs viņu varam dabūt ārā. Tas, ka mums ir augstāka ēna ekonomika nekā, pieņemsim, Igaunijā, manuprāt, ir tieši seks šai te cīņai, kas ir vērsts pilnīgi citā virzienā. Mums ir jāsakārto respektīvi tiem cīnītājiem, kas sēž tur finanšu ministrijā. Viņiem patiesībā vajadzētu paskatīties uz sevi un pārtaisīt to nodokļu regulējumu, vienkāršot sistēmu. Un tad arī šī tā ēna ekonomika izlīdzinātos manā uzturē ar kaimiņu valstīm. Pamatojums šim priekšlikumam skan šādi. Latvijā ir jāpalielina valstī neredzamās ekonomikas apmērs. Runa ir par to daļu, kuru veido privātpersonu preču un pakalpojumu apmaiņu. Gan tāpēc, ka valsts nemāk efektīvi darīt sabiedrību bagātāk, gan tāpēc, lai uzlabotu pilsoņu savstarpējo uzticēšanos. Bet runājot par savstarpējo uzticēšanos, viens no priekšlikumiem, bet tādiem loģiskiem nākamajiem soļiem, kuru Krastiņa kungs jau ieminēja, ir, ka mums jāved iekšā tie imigranti, vai ne? Kāpēc? Tāpēc, ka mums ir labklājības valsts. Un tad jautājums ir šāds, kad bankrotēs vai kad izbeigsies labklājības valsts? Nu, labklājības valsts, starp citu, jau iet uz grunti. Ja finanšu ministrijai ir pārskat, cik liels procents, kādu procentu saņems pensijā attiecībā pret saviem ienākumiem, kamēr to es ārpus pensijas. Un tad tur tie dati, es neatceros precīzi, bet viņi izskatās aptuveni tādi. Ja šobrīd tu saņem aptuveni tur ap 60%, ja, tad pēc kaut kādiem 10 gadiem tas būs pa trešdaļu mazāk, kaut kā 40, un pēc tam tas aiziet uz leju uz 35, respektīvi. Tā ienākuma aizvietojamība, viņi ļoti precīzi izreikinām, tāpēc, ka tu redzi demogrāfijas līkni, to ļoti precīzi izreikināt, pa cik palielināsies pensionāru skaits, pa cik samazināsies darba spēks pie nemainīgu darba tirgus. Un jā, 10-15 gadu laikā, principā, tu nesaņems vairs pensijā savu algu vai tam līdzīgu lielumu, bet kaut kādu nelielu, ļoti nelielu daļu no tā, un tas ir izreikināts diezgan precīzi šobrīd. Protams, ja saņem darba algas lielu daļu aploksnē, tad nekāda pensija nesanāk. Un tāpēc visas šīs te runas par to, ka mums tagad tie mazo pensiju saņēmējiem kaut kā jāveicina, viņi jau vairāk tāpat tiek indeksēti. Tā ir tikai tāda socialistiska būšana, kas tiem, kas ir maksājuši nodokļus, bijuši godīgi un nopelnījuši tādā izpratnē, ka viņi ir maksājuši citiem pensionāriem, tagad aiziet pensijā un saņem to, kas viņiem ir solīts, lielās pensijas, tas, lūk, ir neapmierinoši, bet tiem, kas nav maksājuši, kas ir saņēmuši aploksnē, tie, lūk, ir tie cietēji, kuriem tagad būs jāpārdala uz to, kas ir maksājuši nodokļu rēķi. Es baidos, ka es Krastiņa kungs jums pilnībā nepiekrītu, jo problēma ir kur? Problēma ir tur, ka ja tev šobrīd ir liela oficiāla alga un tu maksā lielus sociālos nodokļus, tad redzot to demogrāfijas tendenci, kas faktiski nozīmē, ka tu atpakaļ saņems no tiem maksātiem nodokļiem tikai, nu tur pieņemsim 30-35%, tas kā reiz tevi demotivē, tāpēc, ka tā sistēma kā tāda, viņa drīzāk tas tev motivē nemaksāt šos te nodokļus, bet to ēna ekonomikā iegūto naudu ieguldīt kaut kur tu saproti, ka tu
varbūt nopelnīs, nevis dabūs atpakaļ trešo daļu. Un tā ir ļoti fundamentāla problēma, ko nāksies risināt visām rietumu valstīm, kur ar demogrāfijas situāciju tieši tas pats. Tā cilvēki dara, ka viņi taisa ēnu ekonomikā nopelnīt to naudu ieguldu savos privātos pensiju fondos. Es pirmo reizi kaut ko tādu piemēram, es nezinu, izremontē lauku māju un pārdod pa labu, vai nopērk kaut kādu zemi vai vēl kaut ko. Runi par to, ka tev viņu īstenībā ir izdevīgāk investēt, nevis nomaksāt nodokļos. Un tā ir diezgan traģiska situācija, bet tā ir saistīta ar to, ka šis labklājības ekonomikas modelis, viņš strādāja tad, kad sabiedrības bija jaunas, kad bija daudz bērni un maz pensionāri. Un viņa pārstāja strādāt tanī brīdī, kad ir otrādi. Un visa sabiedrība, ne tikai Latvijā, tas notiek praktiski viscaur pasaulē, nu tā tas ir pagriezies. Un šis modelis vairs nestrādā. Tev vairs nav izdevīgi maksāt šos te lielos nodokļus. Pievēršamies beidzot auditorijas jautājumiem. Tie pirmie jautājumi, kur uzrādās, ir diezgan vienādiem balsojumiem, divi īkšķīši, tīkšķīši katram. Tāpēc es iesaistīšu sarunā ar Aivi Zeltīti. Jautājums adresēs tieši ar Aivim Zeltītim. Vai pašvaldības var uzskatīt par organiskās solidaritātes formu principā? Ja nevar, ko ar tām darīt? Vai arī tas atkarīgs no pašvaldības līmeņa? Vai pašvaldības ir organiskās solidaritātes forma? Tas ir atkarīgs no tās realitātes, kas ir katrā konkrētajā pašvaldībā Latvijā. Arī šajā gadījumā tās Latvijas pašvaldības jau nav veidojušās šobrīd lielā mērā brīvprātīgi, bet atbilstoši pēdējai reformai, kur ir salikti bieži vien kopā dažādi pagastu novadi, kuriem nav nekādu kopīgo interešu, infrastruktūras vai izdevīgumu. Līdz ar to tādā gadījumā nē, tur nav nekāda organiskā solidaritāte, tas ir vienkārši politisks lēmums. Ir droši vien jāskatās uz mazākām vienībām, uz ciemu, varbūt mazpilsētu tādā gadījumā, jā, bet attiecībā uz lielākām pašvaldībām drīzāk nē. Varbūt citiem viedokļi par pašvaldību lomu tautsaimniecībā? Manuprāt, Latvija ir viens liels etnogrāfiskais muzejs, dziļākajā būtībā. Un mēs ļoti daudzas lietas koncentrējamies uz to etnogrāfismu. Tā kā jau Himē teikts, dziedāt un diet ir mūsu tās galvenās vērtības un, principā, saglabāt tādu, kā sakas, kohēziju laukos ir ļoti svarīgs elements, tāpēc mēs nevaram izveikt nedz pašvaldību reformu. Neesam vēl tikuši atpakaļ pie padomju rajonu struktūras, ja? Daudz maz skaitliski. Nevaram izveikt izglītības reformu, jo kā tad tā stingrā skolotāja, kura rāja attiecīgi Jāni, sēdēs pēc tam Maksimas kasē vai Elvīša, un viņai ies garām Jānis un pirks šņabi un ņirgāsies par viņu, teiksim, vai to novērst šo te nacionālo traumu, līdz ar to izglītības reformu mēs netaisam. Un tā tālāk uz priekšu. Ja? Tas ir tas, ko es varu pateikt, restīju šobrīd pašvaldības un milzīgs nodarbināto skaits pašvaldībās un milzīgi augsts izmaksas un nepārtraukt pārdalu no vietas vienīgās vai galvenās vietas, kur Latvijā var radīt pievienoto vērtību un kas var strādāt, kas ir Rīgas pilsēta. Mēs turpinām izturēties pret viņu tā, it kā viņi būtu krievu un vācu, nevis mūsu latviešu. Un labākā vieta, kur var pelnīt, kur ir blīvums, speciālistu, patērētāju, tehnoloģiju, infrastruktu un vispārējais. Mēs noplicinām šo vietu, apkarojam un būvējam attīrīšanas iekārtas tur, kur nav cilvēku, viņus nevar darbināt, jo trūkstas atvainojos mēslu. Ja? Taisam trotuārus apgaismotas vietās, kur cilvēku nav un nebūs. Un tā tālāk. Ko te var piebilst? Tā ir, es saku, etnogrāfiskais muzejs. Tas ir kaut kāds lāsts mums, teiksim. Nespēja racionāli pieeja šiem risinājumiem. Manuprāt, pašvaldības īstenībā ir ļoti laba prizma, caur ko skatīt jautājumu par sociālismu, kapitālismu, modeļa piemērotību vai labāko piemērotību Latvijas gadījumā. Ir tāds pašvaldības izlīdzināšanas fonds no kapitālismu viedokļa, pilnīgi nepamatots. Ja neiet Latgales pierobežā, tad saskaņā brīvā tirgus neredzamo roku, tad lai neiet. Sociālismā atkal ir drīzāk, tad jāizlīdzina, lai visiem ir vienādas iespējas pašvaldībās. Tad atkal es ierodos ar savu nacionālismu pozīciju, ka
jāizlīdzina, kamēr nu, tai Latgalē tie ir mūsējie, jo šobrīd tas izlīdzināšanas fonds drīzāk strādā tā, ka nu, Rēzeknes vai Daugavpils mēri pirms Rīgām iedod, pirms pašvaldību vēlēšanām iedod brīvbiļetes pensionāriem, lai par viņiem balso un veido šeit no Latvijas nošķirtu prokrievisku sabiedrību. Labi, jautājums, kas tikko izvirzījās priekšā. Kā jūs raksturot Zviedrijas sociālismu pieredzi? Es arī iepriekš šeit kafijas pauzē dzirdēju tādas pozitīvas atziņas, pozitīvas vērtējumas par Zviedrijas sociālismu vai sociāldemokrātiju. Un, jautājums visiem, vai tas nav veiksmīgs sociālismu adaptācijas piemērs, saglabājot tirgus ekonomikas elementus? Nē, nav. Labi. Daudz domā, ka Zviedrijā ir kaut kāds sociālisms, bet patiesībā ekonomisti to redz mazliet savādāk. Zviedrija nepiedalījās otrajā pasaules karā, viņa bija neitrāla un viņa diezgan labi nopelnīja. Pēc kara viņa tiešām virzīja šo te sociālismu modeli, pacēla nodokļus, tur progresivitāti un tam līdzīgi. Un tas beidzās ar to, ka 70. Gados bērnu autora Astrīda Lindgrēna saņēma rēķinu, ka viņai bija jānomaksā lielāks nodoklis, nekā viņa saņēma papildus ienākumu. Un tad viņa uzrakstīja tur kaut kādu pasaku vai pamfletu par raganām. Un tas pievērša uzmanību. Bet ap to laiku Zviedrija saprata, ja es nemaldos, tiešām tie bija 70. Gadi, viņa saprata, ka, ka tāds nerulē. Tu var likt krāmēt tos nodokļus virsū un vairāk, bet tu pensiju pēc tam nesaņēmis. Un tāpēc viņa veica masīvu privatizāciju, viņa, piemēram, privatizēja pat dzelzceļu, viņa privatizēja arī slaveno degvīnu, absolūtu vodku un tā tālāk, daudzus monopolus tā tālāk. Respektīvi, viņa noreducēja valsts lomu un iejaukšanos ekonomikā, jo viņa saprata, ka ekonomika jāpārvalda saskaņā ar efektīviem principiem. Un ja ekonomikai ies labi, tad ies arī labi viņu labklājības valstī, respektīvi publiskajiem, publiski apmaksātajiem pakalpojumiem. Un tas viņus izglābi, ja viņi ir mainījuši to kursu, respektīvi valsts, manuprāt, kontrolē tikai kaut kāds 20-24% no uzņēmiem. Un ir vēl viena ļoti interesanta, kā jūs domājat, no kurienes, no kura maksātiem nodokļiem Zviedrija finansē savus sociālos pakalpojumus? Pamatā. Nu, sociālisti teiktu tā, ka paņems no bagātajiem, atdos nabagajiem. Pareizi. Bet Zviedrijā jau tā nav. Visaugstākie nodokļi un visvairāk nodokļi tiek saņemti no godprātīgiem, lojālajiem algu saņēmējiem. Tātad algu nodokļi viņiem ir šausmīgi augsts, salīdzinot ar citām valstīm. Tātad ne jau tā nav tiek paņemt no šiem te kapitālistiem, jo viņi ļoti labi saprot, ja viņi sāks gremdēt tos uzņēmumus, privāto iniciatīvu, tie uzņēmēji vienkārši pārvāksies uz citu valsti, un to viņi ir sapratuši, un tas ir tas paradoks, ka tos nodokļus atnes, nu tā kā, un tad pieņemsim, ja mēs salīdzinām ar Amerikas Savienotām valstīm, Amerikas Savienotās valstīs, tur tas sociālists Sanders un tamlīdzīgi, viņš saka, nu, mums vajag tur Zviedrijas modeli tā tālāk. Bet redziet, kur ir lieta. Cilvēki, kuri saņem mazāk par vidējo ienākumu Zviedrijā, maksā daudz lielākus nodokļus, nekā tāda paša ienākuma saņēmējs Amerikā. Nu, un attiecīgi, jo, ja tu maksā vairāk nodokļus, tu arī saņem lielāku šo te sociālo paketi. Tāpēc tur tās atšķirības nav tik lielas, kaut arī politiskajā retorikā tiek visi biedēti vai taisni otrādi aicināti sekot Zviedrijas piemēram, bet viņš noteikti ļoti atšķirās, viņiem ekonomika tomēr ir orientēta, viņi pamatā privāti pārvaldīti. Labi, varbūt jums šajā pusē pa Zviedrijas modeli kāds? Jā, es jau domāju, ļoti daudz, kas tika pateikts. Es kādu pusotru gadu apmēram mācījies un dzīvojies Zviedrijā 90. Gadu sākumā, un es varu teikt, protams, ka tur nav nekāds sociālisms. Kapitālisms un sevišķi kopš tā laika viņš tikai drastiski pieaudzis, faktiski tieši no 90. Gadu sākuma, kam ir pozitīvi un negatīvi efekti. Un Zviedriju aptuveni 200 vai pat vairāk gadu pārvalda faktiski viens tās pašas 12 ģimenes. Pa lielam. Un realizē kārtību. Un tur birokrātija, uzņēmējdarbību, kā saka, gudri atbalsta un viņā ieklausās. Nevis žņaudz. Čakarē un visādā veidā, kā saka, traucē padarīt sabiedrību bagātu. Tas ir vienīgais, ko es varu pateikt par Zviedriju. Paldies!
nākamais jautājums. Kā tikt vaļā no valsts privatizētās, droši vien pēdiņās, izglītības sistēmas? Kuras valsts izglītības modelim vajadzētu sakot Latvijai? Ļoti īsi. Es tieši gribēju pieminēt to pašu Zviedriju. Viņiem arī ar to publisko skolas sistēmu negāja labi. Un tas, ko viņi izdomāja, bija ieviest vaučeru sistēmu, kas faktiski ir kaut kas līdzīgs naudas seko skolniekam. Un tas nozīmē to, ka tu varēji iet gan uz privāto skolu, gan uz publisko skolu. Un rezultātā viņi atklāja, ka ieviešot šo te konkurences elementu, pat tajos rajonos, kur bija gan privātās, gan publiskās skolas, publisko skolu līmenis pacēlās. Jo viņi skatījās pāri sētai, ka bērnu nauda aiziet tur. Zviedri izdarīja ļoti gudu gājienu. Tātad tas ir līdzīgi kā uzņēmējdarbībā vajag ieviest konkurenci un... Un tāda, tad nostrādās Ādams Smita neredzamā roka. Latvijā jau ir konkurence. Nu, visi laužās uz Rīgas labajām skolām pa visādiem blatiem, cenšās tur iekļūt. Konkurence ir, tikai rezultāts īsti nav. Ja jāizvēlās, kuram paraugam sekot, es teiktu Igaunijas. Igaunija pašlaik ir apdzinusi Somiju, PISA zināšanu kontrolē. Un, kā zināms, zināšanu rādītā ir tie, kas nosaka to tautas. Ģirds jau viņam šausmīgi nepatīk, ka es kaut kā saku, ka latvieši sliktāk par igauņiem. Bet to jau rāda, tās kā zināšanas var nomērīt. PISA tests, universitātes reitings dažādos rangos. Tātad ir šī te skolas sistēma, kas dod labāko rezultātu. Viena no labākajiem pasaulē Igaunijā matemātikā lasīšanā zinātnē. Un Tartu universitāte, kas vienīgā no Baltijas, ir 500-niekā universitāšu dažādos reitingos. Bet vai tad paši izglītotākie cilvēki parasti nav kaislīgi sociālisti? Un šajā sakarā jautājums Rungaiņa kungam, jūs esat vienreiz kādā intervijā teicis, ka ļoti gudriem cilvēkiem nevajadzētu iet uz finansēm. Kāpēc jūs tā teicāt? Tas ir vienkārši izejot no anekdotiskām, ir anekdota par Einšteinu, kurš nonāk debesīs. Un tur ir pārapdzīvotība, par cik jau daudz vairāk miljārdi ir miruši nekā dzīvo. Un viņam trīs ir priekšā, un viņš prasa pirmajam, kāds ir viņa intelekta koeficients. Kaut kā mēs zinām, ka intelekta koeficients īstenībā ir fikcija, bet viņš saka kaut kā, nezinu, tur 180, viņš saka, okei, ar tevi mēs runāsim par mākslu un mūziku. Otrs, un viņš saka, nē, mēs runāsim par fiziku un matemātiku, un viņš saka, otrais kaut kā tur 130, 140, tad viņš saka, okei, ar tevi mēs runāsim par mākslu un mūziku, un trešajam ir 60. Vai 70, viņš saka, okay, viņš saka, kas jauns New York's fonda biržā? Un, bet skaidrs, piebilst to pie izglītības, ja? Ir skaidrs, ka atkal mēs šos te neatkarības periodu esam atteikušies vai izmainījuši mums izglītības sistēmu tādā veidā, ka mēs radām cilvēkus, kas, man liekas, pa lielam nopelnīt naudu nevar, jo mums ir vajadzīgi cilvēki, kuriem ir STEM prasmes un inženieri faktiski, lai varētu attīstīt ražošanu, un tas ir tas, ko mēs tajā starptautiskajā darba dalīšanā varētu veiksmīgi darīt. Mēs esam saradījuši milzīgu daudzumu šo te juristu, ekonomistu un arī finansistu situācijā, kad, kā saka, iespēja šiem finansistiem faktiski dabūt darbu banku. Finansistu skaits ekonomikā samazinās, jo nu, naudas tranzīts ir beidzies. Ekonomisti un juristi, mēs tikai ražojam šos te šakāļus principā un cilvēks, kas grib pārdalīt un kas meklē, kur kaut ko var nospert. Kaut ko noskrūvēt kaut kādā veidā, kaut ko izkombinēt, izskēmot. Ar uzņēmēt latviešiem un igauņiem, kas saka, ja paskatās gēnus, tad principā viņi neko neašķirās. Mēs esam dzīvojuši Livonijā. Mēs principā esam vieni tie paši. Un mēs, nu, igauņi ir lēnīgāk. Mēs esam uzņēmīgāk un tā. Paskaties, cik mums ir narkotika kontrabandistu un visāda veida zaguļu un schēmotāji un tā tālāk. Es saku, uzņēmība ir garš, ir liels un spēcīgs. Viņš vienkārši izpaužās, teiksim, bišķiņ tādā šķībā veidā. Ja? Un izglītības sistēmā tur ir ko darīt, protams. Un vajag mācīties matemātiku. Vispār dzīve nav godīga, ja nemāk matemātiku. Paldies. Vai šodienas Latvijā bez sociālismam raksturīgās pārdales ir iespējams veicināt dzimstību, iekavās domāt valsts ģimeņa atbalsta politiku, proti nu, bez dažādiem šiem sociālismam, vai ir iespējams kaut kā veicināt dzimstību bez, nu, kā Jāzeps to nodēvē, bez lienošā sociālisma?
Es domāju, bez valsts programmām un mērtiecīgām darbībām nav iespējams, jo arī piesauktais Dienvidkorejas piemērs kā sekmīgai valstī izlaida vienu faktoru, ka Dienvidkorejā ir viena no drausmīgākajām demografiskajām situācijām pasaulē. Un līdz ar to jautājums, vai ilgtermiņā šī ekonomiski noteikti labākā sistēma var noturēties pret atpalikušākiem kaimiņiem, kuriem tomēr dzimst tie bērni, tātad arī karavīri nākotnes. Jā, arī socialistiskajā modelī, īpaši bijušajā postpadomju telpā, ir dziļa demogrāfiska bedra, iespējams visticamāk sociālismu dēļ. Līdz ar to šeit arī tā atbilde ir jāmeklē viņa puses šīta dogmatisma, bet nu, mūsdienās mēs redzam, ka nu, vissekmīgāk demogrāfiskās problēmas izdodas risināt tomēr tur, kur ir mērķtiecīga valsts politika. Nu, ja to saucam par sociālismu lienošo roku, labi tā saucam, bet bez politiskās gribas, es domāju, diemžēl to nav iespējams risināt. Es teiktu, ka bez sociālismu var iztikt. Kāpēc pielietosim kapitālismu principus demogrāfijas jautājumu risināšanai? Tā mamma, kur audzina mājās bērnu, skolo, ved uz pulciņiem tā tālāk, viņa audzina nodokļu maksātāju. Viņa var diezgan precīzi izreikināt, cik viņš vidēji ienesīs valstī. Un tas arī darbs. Un ja tu skaties tīri no valsts ekonomiskā viedokļa, tad tev ir nevis jāmaksā maziņu pabalstiņu, tur 100-200 eiro, bet samaksā kārtīgu ciparu, kas ir vismaz labas algas līmenī. Un tu nevis kaut ko dotēsi vai kaut ko sociālisti pārdalīsi, bet tu faktiski samaksās par rezultātu. Tas ir līdzīgi, kā augstākā izglītība kaut ko maksā arī šī cilvēka audzināšana, jo daļa no viņiem paliks. Un tālāk, ja tu viņam nodrošinās apstākļus, ja ekonomikā tā būs, tad tu viņu nepazaudēsi. Viņš neaizbrauks projām kaut kur strādāt citur. Un tu ceri, ka viņš strādās tavā ekonomikā, jo viss šitā te runāšana par kaut kādu darba spēku ieviešana, es atvainojos, nu tas ir tāds baigais bleķis, tie 100 tūkstoši. Tāpēc, ka tur jau nav ko ņemt. Tās valsts, no kuriem viņi brauc, tur tas PISA līmenis izglītības, ja, tur ir zem jebkuras kritikas, un tev tur atved strādāt negribošu un bez pievienotās vērtības. Dari otrādi. Stimulē mammas un ģimenes, lai viņas radītu bērnus un maksā kārtīgu čunguru, jo tā, un tas nebūs nekāds pabalsts, tas ir vienkārši tīri no ekonomiskā viedokļa, paskatīsimies to cilvēku un samaksāsim to, kas tas maksā. Diez vai es piekritīšu, ka mēs sākam pirkt bērnus vai drukāt viņus par maksu? Nu, grāmatvediski tā tāpat būs pārdala. Tātad tie nodokļi būs no kāda jāiekasē un tām mamām jāizmaksā. Mums vienkārši vairs nebūs 300 tūkstoši valsts sistēmā strādājuši, bet mums būs 500 tūkstoši, kur ieskaitīsies nu, arī šīs mammas kā darbinieces. Nu skaties, šobrīd tu maksā, ir pay-as-you-go sistēma, tu maksā nodokļus no savas algas. Ja? Esošajiem pensionāriem. Es piedāvāju to, a kāpēc nepaskatīties uz to otrādi, kad es no savas algas maksāju, no tās pašas summas maksāju nevis esošajiem, kuri vairs man nebaros, bet es maksāju tām mamām, kuras ražo nākamos nodokļu maksātājus, kuri maksās pensiju māk. Un esošajiem ko? Nē, esošiem arī, tas arī. Jābūt kopēja paralēlē sistēma. Nu, man ļoti patika viens tāds asprātīgs salīdzinājums. Tātad ir tās divas sistēmas, kā maksāt pensijas. Pay as you go, tātad tie, kas ir strādā, tie maksā pensijas esošiem pensionāriem. Otra sistēma ir, ka tu krāji no savas pensijas. Nu, tas otrais pensija līmenis, kas mums ir, kas manā skatījumā būtu jālikvidē. Tur ir divi jautājumi. Pirmajā sistēmā jautājums – vai tā, ka tu būsi pensijā, būs, kas tev maksā to pensiju strādājošie? Un otrā sistēmā, vai būs kāds, kas gribēs pirkt tos aktīvus, ko tu esi sakrājis? To izremontēto laukumāju par tām algām aploksnēs. Vai būs kāds, kas to grib pirkt vispār? Bet risinājums nav jau dihotomijas, nav jau tikai divi varianti. Ir trešais variants, un tas ir konservatīvais variants. Tas ir, kāpēc vispār valstī jāmaksā pensija. Tas, protams, būs liels solījuma, kā to sauc, laušana, ja tagad viņas atcelt, bet, nu, ja jūs zinat, ka jūs no valsts neko nesaņemsiet vecumdienās, ko jūs darīsiet? Bet
bet tā ir tā traģiskā situācija. To politiķi jums nekad neteiks godīgi, bet tā tas ir. Dēļ sabiedrības novecošanās tur var izreikināt precīzi, ka jūsu iespējas saņemt pensiju, jo tālāk jūs vilksiet līdz pensijai, jo tas apjoms būs mazāks. Un tā ir tā lielā problēma visā rietumu sabiedrībā šobrīd. Kāpēc maksāt vispār pensijas? To mums vajadzētu pajautāt Otto von Bismarckam, kurš galīgi nebija sociālists un kurš pirmais to sāka darīt. Bet ne jau visai sabiedrībai, bet tiem, kas ir atdevuši savu dzīvību par valsti. Nē, tur bija cita situācija. Vienkārši viņi maksāja pensijas pie faktiski uz vidējo mirstības, dzīvoja 50 gadus un tad no 50 gadiem sāk maksāt. Kas nozīmē, ka pusi uz to momentu jau bija nomirusi, principā, pa lielam. Un es gribu teikt, ka latviešu bagātais folkloras mantojums to ir nosedzis. Pa priekšu ēdam tavējo, pēc tam katrs savējo. Vito kungs teica, jo saka, nu, tad ar esošo demogrāfiju, ja mēs nemaksāsim. Demogrāfija, nu, noreducējot, ir ārkārtīgi vienkārši. Nedzimušas meitenes, bērns nedzemdē. Nozīme ir tikai auglīgām sievietēm. Un tik, cik viņas ir, un viņas strauji iet mazumā, protams, ja visās rietumu sabiedrībās, Latvijai tīpaši. Un piedabūt viņas dzemdēt vairāk par vienu bērnu. Viens bērns jau ir liels sasniegums. 30-40% nedzemdē arī vienu šobrīd rietumu sabiedrībās. Piedabūt viņas attiecīgi piedzemdēt otru, un tad, ja tie 30-40 nedzemdē, faktiski ir jāpiedabū masveidā diezgan dzemdēt trešo. Nu, man sieva, kas saka, tik uz galā šo uzdevumu, bet to varoņu nav daudz. Jo mums ģimenes draugs bija tāds, kurš bija bijis viens no trim bērniem ģimenē, no trim dēliem. Viņš katru reizi, kad viņš pie mums ieradās viesībās, viņš gāja pie manas sievas, noliec galvu, viņš saka, es noliec galvu tavā priekšā, es zinu, ko tas nozīmē izaudzēt trīs dēlus. Ja? Tā kā, nu, realitāte ir tāda, tiešām ir jāmaksā un ir pēdējais brīdis. No kurienes to var maksāt tikai no kaut kādas tās vai citas pārdales. Ja mēs, nu, mēs varam risināt Eiropas problēmas ar kapitalismu. Latviešu problēma bez kaut kādas šādas te agresīvas pārdales atrisināt neviespējams, ir man pārliecība. Jā, es tikai gribētu teikt, ka tas nav nekas briesmīgs. Nav tā, ka tur jāatņem šausmīgi daudz ir esošiem pensionāriem vai tamlīdzīgi. Jo tas pensiju budžets, nu pensionāri ir, man liekas, ka bija kaut kādi 450 tūkstoši, ja? Bet bērni jau mums tagad dzimst tikai 14 tūkstoši. Nu labi, mēs varam paskaitīt tos gadus. Tas ir katrā gadā, jā, bet, nu, teiksim, ja tu to paskaties to pirmo periodu, tur īstenībā tās summas nav tik briesmīgas. Viņas, nu, teiksim tā, no Latvijas Energo virspeļņas tur noteikti pietiktu. Te man ir jāiejauc. Nepietiktu, bet no otrā pensiju līmeņa gan pietiktu obligātā. Es negribu sākt traci par otro līmeni, bet man ir pretējs viedoklis jūsēm. Viņš pastāv starp citu arī Zviedrijā. Tas ir kā viņi risina savu nākotnes problēmu. Kaut kā baigi interesanti, ka mēs nonācām pie šīs tēmas un tik karsti par viņu runājam, jo tieši šai tēmai ir veltīta nākamā demos sesija, kas notiks maija otrajā pusē. Iespējams, ļoti iespējams, un par to sesiju, jo viņas nosaukums provizoriskais ir ģimene demogrāfija, un par to sesiju virsvadību uzņemsies Telos komanda saturisko, un tā kā to jautājumu mēs turpināsim risināt, bet varbūt... Jā, varbūt tiešām beigās tādu nu, romantiski naivo, varbūt no manas puses tādu, jā, es teiktu arī konservatīvo jautājumu, jo es teiktu... Tas nav tikai Rodžers Skrūtons, es teiktu arī, man šķiet arī tas pats Tomas Sauels par to runājis, kā tāds arī nu, daļais konservatīvais. Konservatīvi iestājas par objektīvu morālu kārtību, un Skrūtons mēdz runāt par šiem neaizskaramajiem svētumiem, par kuriem savulaik, man liekas, arī Demos Agnes Irbi runā, stāstot par Skrūtonu domi runājas. Ir tādi neaizskaram svētumi, vērtības, zin, kultūra vērtības, arī varbūt paražas, kuras nav konvertējamas, tirgus vērtībā, kurš nav izmaināms. Un tad man tas pēdējais jautājums visiem klātesošiem. Vai jūsuprāt ir tādi sociokulturālie veidojumi vai labumi, nu, kuri nav tomēr pakļaujami maiņas tirgus attiecībām, kuri jātur ārpus tirgus? Nu, viena, divi tādas lietas jūsuprāt. Es jau teicu, tā ir latviešu kultūra. Viņa tirgus apstākļos nepastāvēs. Jā, man jau šķiet vieglāk atbildēt šo nu, jautājumu no visiem, jo
atbilstoši nu, tādai nacionālisti pārliecībai, jā, tā ir kultūra, bet tā ir arī tauta. Ne tikai... bet konkrēti, kas nu, kultūras? Konkrēti, kas? Nacionālā kultūra tā, kas mūs padara atšķirīgus un unikālus, un kas arī dod to vērtību, kas starp citu arī nu, no tāda, nu, ja mēs runājam par tirgus vērtību, tad tas atšķirīgais jau arī nav pretrunā ar galu galā tā vērtību tirgu un situācijas. Tā kā, jā, unikālie kultūras elementi, tauta kā fiziska, arī tad par demogrāfiju runājot, kā fizisks veselums, jā, un, protams, visas tās vērtības, kas to stiprina. Kanādā ir tagad tāds brīvā tirgus niša, saucās, laikam, nāve, ja, vai eitanāzija. Tas ir labs piemērs, ko varbūt nevajadzētu padarīt. Par... Monetizēt. Jā, tieši. Rungaiņkungs, ko jūs izņemtu no tirgus? Nē, nu, par kultūru ir skaidrs, tas ir sava valsts, tā ir brīnišķīga lieta. Principā, ja viņu māk operēt, un ja pietiek prāta un nav kaut kāda tāda šaura pašlabuma meklēšanas, kas rauj katrs rauj kaut kādu gabalu uz savu pusi, un tad rezultātā nekā nav. Un tā ir pirmkārt valoda, bez kultūras atbalsta, nu, jo skaidrs, ka nu, komiksi latviešu valodā droši vien brīnišķīga lietiņa, bet nu, kvalitatīva valoda un viņas attīstība, nu, tas tāpat kā vienīgā, nu, kā saka, Krievijas kultūras elements, kurš ir vajadzīgs, ir balets, principā, kur ir krievu valoda vajadzīga, faktiski. Vispārējais nu, nav nepieciešams, ja, principā. Jo tas ir pieejams pasaules, kas tur ir pasaules līmenī, tas ir pasaules kultūras mantojuma izlasams jebkurā citā valodā. Ja? Bet, nu, bet latviešu valoda nepastāvēs bez latviešu literatūras, tā skaitā droši vien arī dziedāšanas un tā tālāk. Un tas ir jautājums, vai tas ir, tā ir dārga nasta mazam cilvēku skaitam uzturēt milzīgu valsti, blakus absolūti plēsonīgam režīmam, kur mēs atrodamies gadu simtiem, ja, un no kā ciešam. Bet, nu, tā pašā laikā mēs visi zinām, kad ir tie momenti, kas mums tā kā to izsver, mēs visu šo te dārgo hobiju nesam dzīvi un darbu Latvijā, jo skaidrs, ka mēs varētu visu droši vien nopelnīt vairāk kaut kur citur. Bet, nu, mēs izvēlamies to darīt šeit, jo būt kungiem savā zemē, nevis kalpiem svešā. Jo skaidrs, ka, kā mēs to zinām no mūsu jau šiem te cilvēkiem, kas ir bēguši iepriekš 44. Gadā un tā tālāk, nu, ļoti grūti ir tomēr, tu var būt tieši tā, par kalpu vai vagaru svešā zemē, bet par kungiem. Bet, nu, tur ir kaut kas jādara. Sociālisti tev par kungu nepadarīs. Viņi tikai samazina pīrāgu. Paldies. Bītolkungs, pēdējā replika par no tirgus izņemamām kultūras vai citiem labumiem. Ne, nu, skatieties, nu, kā būvēja kaut kādas, pieņemsim, sociālistiskās ideoloģijas, nu, taču tur iegulta šausmīgi daudz naudas reklāmā, tā es rādu tev tos smukos cilvēkus, nākotnes tur pionieris vai kas tur. Līdzīgi ir ar... tautām, nu, ja mums ir sava valoda, sava vēsture un tam līdzīgi, mums ir jāiegulda nauda, lai par izglītībā, lai mūsu bērni uzzinātu par to, lai viņi mācītos, lai viņi iejustos šajā kultūrā, ja tu viņi gribi saglabāt, tad tev pa viņi ir jārūpējās, nu, līdzīgi kā pa puķu dārziņu. Es nemāku, es neesmu no šīs sfēras un es nemāku pateikt, kas tieši jādara, bet es zālē redzu vismaz pāris cilvēku, kam es labprāt paprasītu. Apdūš šīs notas, tad varbūt uz notas proti tiem, kas ir zālē paprasīt, varbūt arī beigsim piekto demos sesiju. Paldies šodienas runātājiem un paneļa diskusijas dalībniekiem. Un tā tad... Nākamā sesija, kā parasti datums vēl nav nosprausts, bet skaidrs, ka aprīlī tādas nebūs, būs maija otrajā pusē. Pirms vasaras ir paredzēts vēl divas sesijas pagaidām. Jā, paldies!